Nu, bieži saka to, ka tev tā kā jāatvēl laiku sev, ja? Nu, kas vienmēr skan labi. Ja? Bet kamēr tu saproti, ka tev ir tikai 24 stundas diennaktī, un tu gribi tik daudz visu kā izdarīt, un tu tagad nevari vēl pievilt to skolēnu, ja tu esi kaut ko apsolījis, ja, kā atbildīgs, vai tu nevari pievilt vēl kādu cilvēku, ja, kam tu esi kaut ko apsolījis, tad, protams, tu parasti lieti sevi pēdējā vietā, kas ir visdroši vien lielākā kļūda, ko cilvēki parasti pieļauj, uzskatot, ka viņi var palīdzēt citiem, nu, Jā. nepalīdzot sev, ja? Nu, kas tā kā būtu tagad ļoti banāla frāze, bet man pat ieteica vienu brīdi ierakstīt sevi kalendārā. Nu, teiksim, ja tev ir kalendārs, man ir Google kalendārs ļoti, zināt, cieši saplānots, tad ieraksti sevi. Nu, bet es sevi tā arī neesmu ierakstījis, bet es ierakstīju savu ģimeni. To es gan izdarījis, ierakstīju laiku, kad, nu, teiksim, es sāku plānot laiku, kad ir tāds ģimenes laiks, un tas jau bija liels solis, manuprāt, tāda mana personīgas attīstības posmā. Un, jā.